Raidījumu atbalsta Dansuker un dzīve ir saldāka. Baltais – baltu katru dienu. Baltikovo – Latvijas vistolas. Es esmu Ilze Kupča. Draugi mani sauc par Ilzīti Kūciņu. Mans sirdsdarbs ir kūkas, tas nāk no manas ģimenes. 4. Paudzē, bet ikdienā vēl es gatavoju uzkodas, mazos banketiņus, kafijas pauzes, pasniedzu meistarklases lieliem un maziem, kā arī mācu kūkas cept. Protams, es arī vēl dodos pie studentiem, kas top par pavāriem un konditoriem, mācu viņiem mīklu pamatus, mācu viņiem dekorēšanu un ieskatu kūku pasaulē. Kūkas un tā vērtība nāk no manas ģimenes. Tā ir ļoti bagātīga un stipra, tāpat kā mana ģimene. Viss to par mīlestību. Esam atpakaļ ar 2. Sezonu svētku kūku. Gatavosim 10 dažādas receptes. Protams, arī dalīšos ar dažādiem knifiem. Nu ko, šodien mēs gatavosim kaut ko īpašu. Sveika, Ilze! Ilgi gaidītais brīdis ir klāt. Prieks tevi redzēt jaunajā sezonā. Kā tad pagāja vasariņa? Sveiki! Savārī ļoti daudz dažādas zaptes, un ne tikai zaptes, arī kaut ko sāļu. Bet šodien mēs gan ķersimies kaut kam ļoti saldam klāt. Šodien es gatavošu mājas roko. Nu ko, ķersimies klāt? Roko? Ar ko tā atšķirsies no tradicionālās roko veikala kūkas? Atšķirība varētu būt tāda, ka mēs gatavosim to ar vārīto krēmu. Manuprāt, veikala kūka ir sviesta krēms. Mēs izmantosim pagājušajā sezonā gatavoto vārīto krēmu. Kādas sastāvdaļas mums būs vajadzīgas? Sastāvdaļas roko kūkai mums būs vajadzīgas olas, cukurs, milti, kakao, šokolāde, vārītais krēms un ievārījums. Mūsu kūka būs apmēram uz 2 kg. Ja mēs griežam mazus gabuliņus, varam izmantot to 20 cilvēkiem. Ja griežam mazliet lielākus, tad kompānijai 10-15 vajadzētu pietikt. Mājas roko mēs sākam ar biskvītu. Es ņemšu 15 olas, bet mums jūs sākat, teiksim, vienam biskvītam ir 5 olas. Mums ir nepieciešama kūkai 3 biskvīti. 1 balts, 2 brūni. Tagad mēs sāksim ar visiem. Sākumā ieliksim veidnītē balto, tad pieliksim kakao un būs brūnais. Bet katram biskvītam es izmantoju 5 soles. Ja tās ir lielas soles, tad var, protams, izmantot 4. Ja tās ir mazākas, tad liekam 5. Kādas soles tu izmanto? Es izmantoju Baltikovo brīvas turēšanas vistu olas, jo manuprāt, ka vistiņai viņa tomēr ir dabā staigājusi un brīvībā bijusi, oliņas ir daudz labākas, daudz garšīgākas un olu baltums noteikti viennozīmīgi ir izcilāks. Tā, tagad es pievienošu cukuru tik, cik ir olas. Cukuru es izmantoju Dansuker Jelgavas cukuru. Kad cukurs ir pievienots, tad mēs soļojam pie nākamā soļa. Mums ir jāsapoto olu baltums stingrās putās un pēc tam olu dzeltenums ar cukuru. Cukuru es izvēlos Dansuker dažādus cukurus, gan ievārījumiem, gan biskvītiem, gan marmelādēm. Tā kā mīļai viņiem plašs klāsts, lai varētu izmantot viņus gan cepšanā, gan arī ikdienā. Nu ko, tagad ķersimies klāt pie putošanas. Pirmo es sākušu putot olu baltumu. Esam saputojuši olu baltumu tā, lai viņš nekrīt ārā no trauka, kurā mēs putojam. Un ķeramies klāt nākošajam putošanas posmam. Mikserus nevajag mazgāt, ja mēs putojam no baltuma uz zeltenumu. Ja mēs putojam otrādi, tad viņi mums ir jāmazgā. Tā kā mazliet mums ir paputojies olu dzeltenums, mēs lēnām viņu putojam un pievienojam tik ēdamkarotas miltus, cik mums ir olu dzeltenumi. Kad olu dzeltenums ir saputojies tādā īsta lauku skābā krēma konsistencē kopā ar miltiem, tas ir gatavs. Tagad mums būs jāsamaisa baltums ar dzeltenumu. Esmu sagatavojis tā kā cepešu pannas ar veidnītēm. Es likšu iekšā uz aci. Ja jūs esat tikpat drosmīgi, varat arī to darīt. Atlikušai masai mēs pievienojam 3 ēdamkarotas kakao pulvera. Kakao pulveri izvēlaties, kurš labāk pašiem patīk.
Tad mēs šos kakao miltiņus lēnām, lēnām iecilājam iekšā. Ir jāiemaisa prātīgi, nevajag to ļoti ātri darīt, tad šī masa saplaks. Tad no šo gatavo masu mēģināšu sadalīt vienādi abās pusītēs. Kad sadalīts ir masa pa veidnītēm 24-26 cm, tad mēs dodamies uz krāsni. Krāsnis ir sakārsēts 180 grādos un jācep apmēram 15-20 minūtes. Pārbaudam ar kociņu, vai ir gatavs vai nav gatavs. Ja ir gatavs, tad nelīp pie kociņa. Nu, ko, mīļie, mūsu biskvīti ir jau gatavi. Tos esmu izņēmusi no krāsnes un atdzisējis. Tagad es ķeršos klāt pie gatavošanas. Tam es izmantošu kartonu. Kartoniņu, uz kuras likšu pirmo biskvītu. Tā kā mums viens ir balts un divi ir brūni, tad balto mēs liksim pa vidu un brūnos vienu apakšā, vienu augšā. Tagad mums viņš ir jāizņem no veidnes. Griežam apkārt ar nazīti. Veidnei apkārt. Izņemam ārā. Tad mēs skatāmies, vai mums viņš ir līdzens, lai neveidotās tā saucamā šūpojīgā kūka. Mēs apgriežam ar nazīti tās vietiņas, kuras ir augstākas nekā citas. Gāžam uz un ņemam nost. Principā biskvītiņš mums ir izcepies. Varam pārbaudīt maliņas, ja kāda kaut kur vēl liekas, ka tā kā varētu būt kaut kas. Slīps, tad viss ir kārtībā tā. To pašu mēs izdarām ar pārējiem biskvītiem arī. To, ko jūs nogriežat nost, to, tās maliņas tās var sablenderēt kūkai apliksim apkārt. Būs gan gaiša, gan tumša, tieši kā mājas rokot. Tā. Nu, tik mums skaists viņš ir ļoti skaists. Gludi pūpēdīši. Tā. Nu ko, biskvīti mums ir sagatavoti. Ķeramies klāt pie krēma. Krēmam mēs izmantojam vārīto krēmu, ko sagatavo no piena, olas sakultas ar miltiem un cukuru, samaisītas kopā biezā masā, atdzesētas, un kuram atdzesētam mēs pievienojam baltais eksporta sviestu. Šim daudzumam mums vajadzēs divas paciņas. To mēs arī veiksmīgi izdarīsim. Sviestiņam ir jābūt istabas temperatūrā mīkstam, ja mēs jūtam paciņu, viņa ir mīksta, tad viņš ir gatavs putošanai. Cietu jums neizdosies, tāpēc ir arī jāpatur istabas temperatūrā, ka mēs sākam gatavot. Vienkārši atstājam uz galda sviestu paciņu, lai viņa paliek silta. Šim sviestam ir ļoti labs tauku saturs, viņam ir 82,5%. Tas ir ļoti gards. Un veselīgs sviestiņš mūsu krēmam. Nu, un tagad mēs saputojam krēmu. Krēms principā ir saputojies, baltā daļa ir saputojusies. Krēms arī mums tāpat kā biskvīti būs jādala ar krāsiņām, kur mēs pievienosim šokolādi. Brūnajam krēmam un baltajam krēmam mēs bērsim pa virsu marmelādi. Es paņemšu sev tik apmēram sadalījuši, cik man būs nepieciešams baltajam biskvītam. Es viņu nolikšu jau malā, šo pašu krēmu ielikšu citā traukā. Un šai atlikušai daļiņai, kas mums ir, es pievienošu šokolādi. Tā ir melnā šokolāde ar saldo krēmu, kas ir samaisīta, atdzisusi un izveidojusies tāda krēmīga. Un to mēs saputojam kopā ar šo krēmu. Mazliet pasēstīšu par šokolādes krēmu. Ja gadījumā šokolādes krēmam nav šī melnā šokolāde ar saldo krēmu sagatavota, jūs droši drīkst izmantot kakao pulveri, ko jūs izmantojāt biskvītiem. Vēl mums ir nepieciešams divās kārtās ievārījums. Es šodien būšu izvēlējusies sagatavoto ābolu dzelteno plūmīšu ievārījumu, kas dos tādu skābumiņu, bet šeit jūs varat izmantot dažādus. Vai brūkleņu, vai dzērveņu, vai upeņu, kas vairāk iet pie sirds. Klasiskajā roko mums nav ievārījums, tāpēc tas ir mūsu mājas roko, kuram mazliet mitrumiņam ir ievārījums. Raidījumu atbalsta Dansuker un dzīve ir saldāka. Baltais, baltu katru dienu. Baltikovo, Latvijas vistolas.
Raidījumu atbalsta Dansuker un dzīve ir saldāka. Baltais – baltu katru dienu. Baltikovo – Latvijas vistolas. Šodien es gatavošu mājas roko. Pirmo lieku brūno biskvītu, tad lieku virsū šokolādes krēmu, tad lieku kārtiņu. Nu, te skatāmies, es likšu 3 ēdam karotes ievārījumu. Nākamais mūsu slānīts ir tas, kas izceļ kūku, tas ir baltais biskvīts. To mēs liekam virsū uz šī biskvīta, tad mēs liekam gaišo krēmu. Krēma kārtiņas skatāties pēc gaumas. Es lieku 3-4 ēdamkarotes. Tagad es paralēli paņemšu uz dēlīša un sagriezīšu marmelādi. Marmelāde ir klasiskā, noparkam jebkurā veikalā. Tas arī nav svarīgi, kā jūs viņu griežat. Jūs varat griezt kubiņos, varat griezt garos gabaliņos. Tas ir atkarīgs no jums pašiem. Mājas roko, mani klienti ir tikai daži iecienījuši, jo tā ļoti mēs viņu nepopularizējām, bet ir cilvēki, kuriem tiešām garšo roko, un viņi labprāt viņu gribētu baudīt mājās cepti roko. Tāpēc arī mēs viņu saucam mājās cepts. Un tagad mēs liekam beidzamo kārtu, kas ir brūnā kārta. Protams, ka viņa iet apkārt ar tumšo krēmu, līdz ar to es sāku ar maliņām. Vieglāk ir taisīt lielākus kūkus, jo ar mazām ir lielāka laika ietilpīgi, jo viņi ir maziņi, viņi ir jāprot apsmērēt, salikt, sadekorēt. Laika ziņā tas aizņems tieši tik pat, cik gatavot lielu kūku. Šeit mēs nu pielabojam visu, kas ir kāds uzcilnīts vai kaut kāda nepilnība, lai mēs varētu ķerties klāt pie dekorēšanas. Dekorēt kūku jūs varat pēc sirds patikas, kā katram liekas labāk. Ja kūka ir kādam īpašam cilvēkam, īpašam momentam, tad jūs ziniet jo, kam jūs viņu gatavojat, vai saviem mīļajiem, vai kāds, kurš ir no draugiem pasūtījis, vai vienkārši kādu gribat iepriecināt. Jūs katrs zinat, ar ko viņš ir īpašs un kas viņam patīk. Protams, mums klasiski mēs izvēlamies ogas, krēmus un vieglāk ir, protams, ja jūs uzzīmēt uz papīru, jūs jums galvā jau vizualizēt, kā tā kūka izskatīsies, bet ja ir brīvais lidojums un gribas kaut kā īpaši iepriecināt, tad vienkārši taisiet, kā jūs jūtaties. Un ticiet man, visas kūkas izdosies. Tā, bet tu zini, ka tava kūka brauks ciemos arī šoreiz. Galu galā tā ir svētku kūka. Uzmini nu! Feins Čālis labākajos gados, kuru pazīst visi. Viņa labākie draugi ir Donalds Daks un Mikī Mausis. Šogad šī kompānija svin apaļus 50 gadus. Domāju, ka mājas roko būs kā reiz. Vai tā ir kāda mūzikas grupa? Tad noteikti, ja tas ir skaidrs 50, tad es ļoti ceru, ka es nekļūdīšos, ka tā būs mūzikas grupa Credo. Tā ir grupa Credo. Credo ir Latvijas mūzikas grupa, kas izveidota 1974. Gadā. Balansējot starp popmūziku, estrādes mūziku un tā dēvēto Liepājas roku, grupa Credo savas darbības gados apliecinājusi sevi kā ļoti profesionālu, stabilu radošo kolektīvu ar izciliem mūziķiem un dziedātājiem – demokrātisku repertuāru. Kura ir tava mīļākā Credo dziesma? Es ļoti daudz nezinu Credo dziesmas, bet laikam vienu dziesmu es gan zinu. Meitene ar kallu ziediem. To mana mamma ir klausījusies un dziedājusi. Un manuprāt, kad, ja nemaldos, tā ir Credo dziesma. Pabeigsim kūku, noliksim tai maliņas. Te ir sadrupināti jau biskvītiņi ar
baltais ar tumšo, lai iedotu šo kontrastiņu, jo iekšā arī mums ir gaišs un tumšs biskvītiņš. Biskvītiņu mēs izmantojam to, ja jūs atminaties, sagatavojot biskvītas kūkas salikšanai kopā, mēs nogriezām augšiņas. Un šīs augšiņas ir sablenderētas vai sasmalcinātas, kā jums patīk. Vēl mēs dekoram izmantosim marmelādi, jo tas tomēr ir mājas roko. Mūsu kūka dodas ciemos. Un tā ir gatava. Kūkas receptē mēs izmantojām olas, cukuru, miltus, sviestu, vārīto krēmu, kurš tiek vārīts no piena, melno šokolādu vai kakao, ievārījumu, kurš jums labāk garšo, mūsu kūkā ir ābols ar plūmīti un marmelādes končas. Nu ko, mīļie, kūka ir sagatavota, tā tūliņa dosies ceļā un skatieties, kā mums gāja, kad mēs sveicām grupas kredo galveno personu Gunti Veitu. Sveiki, Gunti! Sveiki! Es esmu atnākusi pie tevis kā sala vecītes ar daudz dāvanām. Manuprāt, ka kredo ir 50, kur vēl skaistāks skaitlis, lai tevi apsveiktu. Mēs jums dāvinam mājas roko. O, tas man patīk. Jā, lūdzu. Jā, paldies. Un šeit vēl ir no mūsu atbalstītājiem Baltikovo, baltais piens, danscukar, kaut kas saldumiņam un arī rudens vēlajiem vakariem, plediņš. Tas arī viss jums. 50 gadi, manuprāt, ir ļoti daudz mūzikas industrijā. Kā jums viss tā aizsākās? Nu, viss aizsākās izpildot manas mammas vēlēšanos. Jā, nu man personīgi aizsākās tas viss, jā. Izpildot manas mammas vēlēšanos, ne piesolot visādus labumus, nu, kad bija maziņš jau, nu, konfektes, šokolādes, visu, ko tikai var piesolīt, kas patīk maziem bērniem. To man arī sasolīja. Un tad es sāku spēlēt. Nē, es no sākuma vēl pat nemaz nedziedājis. Mammai nebija tā doma, ka man būtu jādzied. Viņai bija pirmā doma bija tāda, ka mani jāspēlē vijola. Nu, un es tika aizvest uz noklausīšanos. Jā, un no sākuma gribēja klavieris man mamma, un pēc tam pateica, nē, ka man esot pārāk labi dzirde, un ka man esot jāspēlē un gari pirksti, un jāspēlē esot vijola. Nu, tā es arī saku spēlēt vijola. Gunti, pastāsti, kā izveidojās kredo, pats kredo, jo tomēr 50 gadi ir tāds, nu, tāds pieklājīgs vecums. Grupa ir dibināta 74. Gadā, un es grupā pievienojos 79. Jā, no 80. Gadā tur. Jā, es pievienojos. Nu, un kopš tā laika, tad es esmu visu laiku grupā, jā. Grupas sastāvs, protams, ir ļoti mainījies, viss tur ir gājuši prom un nākuši klāt un atkal uz kādu brīdi spēlējuši un tad atkal aizgājuši un tad aizgājuši armijās un tad nākuši atpakaļ un atkal spēlējuši. Patreiz grupā esam, grupas sastāvs ir 4 cilvēki, jā, 3 zitāras un bungas. Nevar teikt, ka mēs esam visi no pirmsākumiem, jā. Es jau pat pats nevaru teikt, ka es esmu no pirmsākumiem un tad ģitārists Armāns Augstnes atnāca pēc manis vēl, jā, un tad tad atnāca basģitārists Aivars Vīksna, un tad atnāca bunzinieks Gundars Lintiņš. Jā, tur vēl pa vidu vēl bija mainījās un visādīgi gāja. Man kūka visus šos gadus, es jau teiktu, viņa ir 100 gadu recepta, viņa nav zaudējusi to savu vērtību un cilvēki atgriežas pie vecā labā. Manuprāt, ka tagad arī tā ir ar mūziku. Mēs necenšamies, kā var teikt, skriet līdzi modei. Jā. Mēs darām to, ko mēs darām, bet mēs varbūt kādus elementus mēs kaut ko ieliekam savā muzikā, jā, piņemsim, ieliekam kaut kādu tur, nezinu, reperi paņemam, un lai viņš kaut ko norepo tur dziesmā. Nu, tas tā diezgan populāri ir, jā, kad ieliek paņem kādu reperi iekšā. Un kā ir tev virtuvē ikdienā vai arī tev kāds gatavo kūkas? Nē, nu man kūks neviens negatavo. Man bija tētis tāds baigais pavārs, jā. Un
viņš katreiz, kad es braucu pie viņu uz laukiem, uz pābilostu, ja, tad, tad vienmēr tur bija plācmaizes, un tur bija pīrādziņi, un tur viss kaut kas bija sacerts, un viņš nemaz mammu vispār klāt nelaida, ja viņa tur iebiņa uzcep pīrāgus, ja, tad tos varēja tā tikai noprovēt, un jo viņš viņu dzina ārā no virtuves, jo viņa nekad nesanāca tā, tā kā viņam. Ja. Nu, un tie bija tādi, es zinu, kad, kad es braucu uz turien, tad vienmēr bija tāds, tās plācmaizes, visādas saceptas, un tur mums nekad viesību galds nevarēja būt bez lašiem un bez ikriem. Ja. Tas bija tā, kad, jo mums bija māja upes krastā, un viņus varēja brīvi ķert, brīvi varēja viņus zvejot ar tīkliem, un tad bija pat tā, kad, kad ir pavadīta kāda dzimšanas diena, un no rīta tur tētis sauc visas brokastīs, un mēs atnākam, un uz galda ir ikri, laši, un es vēl atceros, kad brālis saka, viņš saka, vai pat tiešām nevar kaut ko citu, nu, vai pat tiešām nav kāda reņģe, kaut kāda būta mence, kaut kas visu laiku jārī, tie ikri, viņš saka, lai es nevaru jau. Viņa kā, nu, tā. Jā, nu, tad, nu, protams, nu, viss, protams, standarts jau, kas ir rosols, gaļa, salāti, ja, šitādas te. Un no saldējiem? Nu, no saldējiem, es saku, no saldējiem bija viss tas, kas mājās sept. Jā. Un man pašam, tad, kad es aizgāju armijā, zin kā, tāds armijas zaldātiņš, un man izlaida pilsētu ārā, es dienēju te pa tās jaunciemā, un man izlaida ārā, un lietas līst, riebīgs laiks, uz to pliko pauri ūdens tek virsū, tu saproti, izmircis tāds, un tad es iegāju iekšā veikalā un skatos uz tortēm, ja? Un es katreiz, kad es tik ārā no tās armijas, es pirku katreiz cieloviņu. Es katreiz pirku cieloviņu, jā, un tas bija tāds, un es viņu nopirku, es vēl atceros, pie Matīs tirgus bija tāds gastronoms tur tieši, un es tenī gastronomā katreiz, un tas paskats jau var bija baigais, ienāk iekšā, iedomājies zaldāts, viss stā tur tantes, onkuļu pērktorts, un tāds aplī, nolīs zaldāts slapš stā, un zin kā, man tur laid pa priekšu, zin, nabadziņ, šeit, tev jau noteikti nav laika, un es gāju nopirku to, bija lielas mazas un idejas, es to maziņo tortītu, un es viņu tā gribēju, ka es tur patās atradu, redz, tagad ir visām durvīm priekšā tie, ka tev jāspiež tie kodi. Tad varēja mierīgi iet iekšā pa durvīm, uzgāja kādā trešā stāvā, tur patās augšā nosēdos uz palodzi, un vienkārši ar rokām ēdu torti. Kā tev vispār tagad pašam ar saldējumiem tu ēdi kūkas? Nenormāli garšo. Nu, to es nevaru atteikties, es arī tagad biju vienās kāzās, jā, un, nu, un it kā man ir jāpasaka, nē, nē, nu, torte, nu, nē, nē, bet tam man iedod to gabaliņu, nu, kā nē, nu, kā nē, nu, kas, kas pa nē, nu, protams, ka jā. Es novēlu, lai jums ir superīgs koncerts turnejas, tā viņas tagad sauc. Es ļoti priecājos tevi satikt un iepriecināt ar savu gardumu, ceru, ka garšoju, bet arī, ja negaršoju, droši var mums atrakstīt un teikt, nu, tā pieci, vajadzēja tur vairāk to vai vajadzēja šito. Aicināsim visus skatītājus un tie, kas pazīst, arī kas nepazīst, doties uz jūsu koncertiem un baudīt vakaru. Milzīgs paldies tev par sarunu un tā es saku, lai labi garšo mūsu kūks. Paldies! Raidījumu atbalsta Dansuker un dzīve ir saldāka. Baltais, baltu katru dienu. Baltikovo, Latvijas vistolas.